Čau visiem! Gribēju parādīt, ka račiem Onslova uzbrukuma režīma, jā. Kā izspēlē tādu normālu kauju virs 7 kā ar bačetu, jā. Es te skatos daudzi, kā baigi ar vidējiem tankiem kaut ko tur kempu un tā tālāk. Varbūt tāds kā pamācošs. Video gribu pastāstīt īsumā, tur 3,5 minūtes nepilnaši, vai pat drusku vairāk beigās nomiru. Redzam, man izgaismoja cipā lidmašīnas, viņam ir skauzana šī, tas skatos. Braucu uz pilsētu vienmēr cīnīties. Jo skatos STB paņem to radiopartiešanu un es ieraugu to, ka visi ir pilsētā. Tas nozīmē, ka jāiet agresīvi. Iekšā un redzu to, kas magie, nu labi, ielādēšu zeltu. Te lādēšu zeltu iekšā, intuīcijā ir, un es saprotu to, ka es te pa maliņu vai varu iebraukt paņemt rezerves, jo manis magie sec, jo viņi tālāk nebrauks. Jo rezerves tas ir 400 HP. Ja man zelts redzu 277 izšāvis, mēģināšu viņu te izšaut tur kaut kur. Kaut kas sanāks, kaut kas nesanāks. Apmēram, kamēr viņam pārlāde, un te gaidu viņš jau ir pārlādējis, un es viņu nešo lieku pārlādi un spiežu to figņu. Jo, ja tev pilna ir, tas ir 14 sekundu pārlādi, tas ir vispār figīts. Te domāju, par ko varētu izmest rezerves, bet vēl neizdomāju. Es saprotu, jāgaida, ka tā amiks izšausies, jā, un jāskrien pie tās pretī. Ūdens torņa un jānošauj ir tas 277, jo pārējā kartas daļā mums ir zaudētā. Es redzu to izšāvies un es saprotu, metīšu pa to amiks, vismaz atņemšu ātrāk, nodalīsim un te es ieroku horribļā viens, pēkšņi viņš rašo. Un tagad jāgaida kamēr kas kur izšausies. Vienkārši nostājāmies un čekojām. Redzu šito torni, nepaspēju dzirdu. Hori atšāvies, jā, nu ārā Hori, kēdē mēģinu, ok, nu amiks ieriju, tā kā šajā režīmā HP ir vairāk, varē ierīci, slēdzu atkal to, kā saka, skillu, un atkal 14 sekundes, jo es gandrīz visu caršauvu, un jā, aiziet, saprotu, te jānovāc Hori, vienkārši, STB iet garām, es vienkārši tēmēju, mierīgi ieriju, bet visu caurušauju un polim iedodu. Man izmeta mazās rezerves, ok. Visu realizēju, atkal spēlam skila pogu, 4K damas ir un vienkārši braucam tālāk. Braucam jau, atkal esam jau pārlādējušies. Kāds precīzes bačets nesalīdzinu, nu vienkārši. Kā pētļau mēs varam arī pasniegt no vidā. Mums kaut kas ar hēmas nodingo, mēģināsim iztēmēt ar hēmu, iedodām. Ar hēmam maz. Ok. 6 kā ir. Liekam pārlādi atkal 14 sekundes. Ok, redzu šitam arī es iešaušu blindā, iešāvu. To saprotu, ir jāpalīdz vadā biedram. 4 lādiņi ir, o šeit drusku satilpīju. Ej, jā, un... Kaut kā es te necaušāvu. Ā, nē, es viņu savācu. Man jau rezervam vienkārši tas pats ICS iznesa, jā. 6,5 un plus 1 blinds un plus vēl rezervas jau ieskaita kaujas beigās, nu. Nu tā, vienkārši, jā. Tie, kas spēlē šito režīmu, nu nekādā gadījumā vienkārši nedalāties, turāties kopā ar visiem, jo tu sliktāk spēlē, jā. Nu turāties kopā, mēģiniet vairāk ņemt kaut kādus tādus tankus, kas šauj pa vienam, jā, nu. Saproti, visi grib izmēģināt visu, bet, nu, jo, ja tu tieki Onslovā šeit sudrabā visās trīs, nu sezonā visās trijās daļās, jā, tu dabūsi īzī to.
to TP7 Heavy, es nezinu, kā viņš saucās, no galvas neatceros, jā, tā STB drusku tupīja, bet var paņemt to, nekur var paņemt, cipa šito sūdu, jā, lai atrastu, viņš kaut ko tur tupīja, lai viņš tur tupīja, jā, un tā kaut kādies, jā, šodien izbraucu tāda interesanta, kaut jau gribēju ar jums padalīties, tā jau tiekamies vakarā, jā, taču jau šodien aizsēdies visādus video taisu, jā, tā jau līdz vakaram, davai, atā.